Pēdējo dienu siltā gaisa temperatūra kopā ar lietu veicinājusi strauju sniega kušanu un ūdens līmeņa celšanos Vidzemes upēs. Īpaši sarežģīta situācija izveidojusies Cēsu novadā. Laivotāja iecienītajā amatā ūdens līmenis pacēlies par 2 metriem. Priekšpusdienā aplūduši vairāk ceļa amatus novadā, bet pēcpusdienā satiksme par tiem atjaunota. No krastiem izgājusi arī Zaubes upe un Līčupe, pārpludinot apkārtējos mežus un vairākus ceļus. Zaubes pagastā aplūdes ceļš Celmiņa Vecupītes, nošķirot no pārējās apkārtnes Vecupīšu mājas. Savukārt Līčupe aplūdinājusi ceļu Anna Snīgales. Arī neaplūdušie grants ceļi pavasara šķīdonī ir uzrūguši, tādēļ uz vairāk nekā 750 grantēto valsts autoceļu posmiem noteikti sāti ierobežojumi visvairāk Cēsu apkārtnē. Daudz ierobežojumi arī Lūdzas, Madonas un Smiltenes apkārtnē. Autovadītāji šajā laikā aicināti būt īpaši uzmanīgiem, izvēloties ceļa seguma stāvoklim atbilstīgu braukšanas ātrumu.